Atzīmējot Pasaules vides dienu Latvijā, Valsts vides dienas 5. jūnijā rīkojas svarīgu ceremoniju, kurā tika apbalvoti 10 zaļās izcelības balvas laureāti no visas valsts. Šo prestižo balvu saņēma uzņēmumu sadarbības partneri, kas izcēlušies ar spēju visaugstākajā līmenī ievērot vides prasības un pēc savas iniciatīvas rīkojušies, lai samazinātu savas darbības ietekmi uz vidi. Starp godalgotajiem bija arī Sija Zhao, kas balvu saņēma nominācijā Zaļā izcelības balva atkrituma apsaimniekošanā par vides mērķu īstenošanu atkrituma apsaimniekošanā. Ir tāds patiesi lepnums par to, ka tiek pamanīts un novērtēts šādā griezumā. Tas ir komandas darbs. Noteikti tie ir cilvēki, kas strādā uzņēmumā, cilvēki, kas ievieš šīs lietas, cilvēki, kuriem ir šāda veida domāšana un nemitīgā vēlme attīstīties un meklēt dažādus risinājumus vides ilgspējas veicināšanai. Un tas noteikti ir tas arī pamatzinuls, kas mums noteikti ir virzījis uz priekšu, lai mēs šo balvu saņemtu. Zhao nodrošina pilna cikla atkrituma apsaimniekošanu vidē draudzīgā veidā, īpaši izceļoties arī ievērojamām investīcijām aprits ekonomikas centrā Daibe. Pēdējo gadu laikā tur atklāti vairāki nozīmīgi infrastruktūras objekti. Tā, piemēram, ir uzbūvēta jauna 4 hektāru liela atkritumu krātuve. Mums ir jāsaprot atšķirības starp to, ka mēs vienkārši izgāžam atkritumus kādā laukmalā vai mežmalā, starp tiem atkritumiem, kas nonāk noglabāšanā, piemēram, pie mums uz aprits ekonomikas centru Daibe. Ja šie atkritumi nav pārstrādājami un nav otrais izmantojami, tad viņi nonāk atkritumu krātuvē. Un viņiem nonākot atkritumu krātuvē, savukārt mums jāparūpējas par to, lai nebūtu nekādas ietekmes uz apkārtējo vidi, lai nebūtu ietekmes uz gruntsūdeņiem. Tādēļ, ka krātuve tiek izbūvēta ar speciāliem materiāliem, ar speciāliem slāņiem, lai nekas no lietus, no sniegūdeņiem nenonāktu gruntsūdeņos. Dotā krātuve ir sadalīta 4 vienādos sektoros, un parastā krātuves aizpildīšana sākās vienā sektorā, kurš ir viszemākais, un tie lietus ūdeņi, kas nonāks pārējos sektoros, viņi nekādā veidā nesajaucās ar to sektoru, kurā tiek uzsākta apglabāšana. Līdz ar to mēs varam efektīvāk veikt šo notekūdeņu apsaimniekošanu, un būtībā visiem notekūdeņiem, kas veidojās no atkrituma apglabāšanas, pēc tam ir jānonāk infiltrātu nostādināšanas basēnā, no kura tas tiek padots tālāk uz attīrīšanas iekārtām un attīrīts pirms novadīšanas apkārtējā vidē. Būtisku investīciju daļu veido arī jaunā attīrīšanas iekārtu izveide, bez kuras ilgspējīga un vidē draudzīga atkrituma apsaimniekošana šodien nav iedomājama. Pašreiz atrodamies pie infiltrāta attīrīšanas iekārtām, kas ir tāds galējais punkts, kurā nonāk visi nokrišņi, kas veidojās ūdenim, lietus ūdenim, sniegam, izfiltrējoties cauri atkritumiem. Tie tiek savākti caur drenāžu sistēmu, nonākot nosēt basēnā un pēc tam padot uz šīm attīrīšanas iekārtām. Konkrētās iekārtas jauda ir apmēram 200 kubikmetri diennaktī, ja vidēji ar 10 kubikmetriem stundā strādā iekārta, un no katra infiltrāta kubikmetra apmēram 60–65% ir attīrīts ūdens, kas tiek novadīts grāvī, un apmēram 35–40% ir tas koncentrāts, tā piesārņotā daļa, kas tiek sūknēta atpakaļ uz atkritumu krātuvi, līdz brīdim, kad tā krātuve pilnībā tiek hermētiski pārklāta. Šī hermētiski pārklātā atkrituma uzglabātuve ir viens no senākajiem infrastruktūras objektiem atkrituma poligonā Daibe. Atkrituma apglabāšanas visbūtiskākie 2 vides ietekmes riski, kas ir siltumnīcas efekta gāzu emisijas, kas nonāk atmosfērā sadaloties taisni bioloģiski noardēm atkritumiem, un otrs visi lietus ūdeņi un sniegs, kas nonāk uz atkritumiem, izsūcoties cauri, veidojās ļoti piesārņots notekūdens, ko sauc par infiltrāta. Vidēji gadā tie ir apmēram 6500 kubikmetru uz katru hektāru. Tad šeit mēs redzam aiz muguras rekultivēta pirmo atkritumu krātuvi, kurā atkritumi tika uzsākti apglabāti 2004. gada nogalē, un krātuve tika rekultivēta pirmā kārta 2012. gadā, un šis pārklājums izveidos 21. gadā. Tad uz šobrīd viņa ir pilnībā hermētiski noslēgta ar augstu blīvumu polietilēnu pārklājumu, kas nelaiž cauri ne gāzi no apakšas, ne arī nokrišus no augšpuses. Savukārt uzbūvētā bioloģisko atkritumu pārstrādes rūpnīca, kurā tiek pārstrādāti bioloģiski noārdāmie atkritumi, kas rodas no sadzīves atkritumiem, veicina atkritumu atkārtotu izmantošanu un paaugstina atkritumu izmantošanas efektivitāti.
Šīs rūpnīcas izveide ir Eiropas Savienības prasību direktīvu ievērošana šādu rūpnīcu būvējot. Un, ja mēs tā vienkārši domājam, tad kāpēc tāda ir nepieciešama? Tad mēs zinām, ka ļoti daudz šajos zaļajos konteineros, kur mēs ikdienā atbrīvojamies no sadzīves atkritumiem, ir pietiekami liela daudzuma masa ar bioloģiski noārdāmiem atkritumiem. Un, lai šī masa nenonāktu atkritumu krātuvē, viņi tiek atsevišķi nodalīti nost ar speciālām iekārtām un pēc tam ievietot speciālos tuneļos, no kur tiek iegūta gāze, kur pēc tam tiek saražots siltums un elektroenerģija. Un savukārt pēc tam no tā gala materiāla pēc apstrādes anaerobā procesā, aerobā procesā tiek iegūts tehniskais komposts, kuru mēs varam izmantot Latvijas tautssaimniecībā. ZAO uzņēmuma vadība lepojas ar savu speciālistu komandu, kas radot jaunus objektus un pakalpojumus aizvien domā, kā turpināt attīstību vidē draudzīgāk un ražošanas procesam ekonomiski izdevīgāk. Jau tuvāko gadu laikā plānots iegūto gāzi pārveidot savu autoparku uzturēšanai. Un vidēja termiņa plāns mums ir, kad biogāzi, ko pašreiz mēs ražojam un izmantojam elektroenerģijas siltumenerģijas ražošanā, mēs plānojam attīrīt līdz biometāna kvalitātei un paši izmantot savu atkritumu savākšanas transportā, aizvietojot pašreiz dīzeļdegvielu ar biometānu. Tādā veidā gan tiecoties uz siltumnīcas efekta gāzu emisiju samazinājumu, konkrēti transporta sektorā, kā arī mēs redzam iespēju tur arī ietaupīt taisni šos degvielas izmaksas, tādējādi pakalpojumu nodrošinot konkurētspējīgi. Tas ir viens no tādiem vidēja termiņa mērķiem, kas attiecās tīri uz atkritumu savākšanas jomu. Tā pašā laikā visai valstī, bet tā skaitā arī mums liels spiediens taisni būs pēc iespējas vairāk otrreizēju izēvielu atgūt jau no nešķirotas sadzīves atkrituma plūsmas, gan nodalot tās avotā, gan arī pāršķirojot jau šeit tos, kas ir nonākuši daibē un rodot otrreizējās pārstrādes iespējas. Saprotot, ka efektīvs un vidē draudzīgas atkrituma apsaimniekošanas nākotnē svarīgs posms ir tieši sabiedrības izpratne un līdzdalība, uzņēmums ir radījis dabas un tehnoloģiju parku Urda. Man aiz muguras jūs redzat dabas un tehnoloģiju parks Urda, kur ZAO bija viens no pirmiem, kas sāk šo vidas izglītību Latvijā, stāstot, rādot, vedot ekskursijās. Un šodien mēs esam noteikti nonākuši līdz tam brīdim, ka mums ir jādomā un jāplāno par šī centra paplašināšanu. Mēs vēlamies būt iesaistīti nākotnē vidas ilgspējas speciālistu tādā kā certificēšanā, jeb izveidē šādu arodu vairāk veidot Latvijas uzņēmumos, lai mēs spētu sabiedrībā kopumā, uzņēmējdarbībā, ikdienā vairot informāciju par to, ko nozīmē vidas ilgspēja, atkrituma apsaimniekošana, pārdomātas rīcības. Tāpat mums ir izdevies iepriekšējā periodā sadarbībā ar Cēsu novada pašvaldību īstenot tādu diezgan grandiozu projektu pie mūsu atkrituma apsaimniekošanas, pie aprits ekonomikas šī centra daiba, blakām uzbūvēt ražošanas ēku. Ražošanas ēku ar biroju, ar 4000 kvadrātmetriem asfaltētu laukumu, ar savu pievadu infrastruktūru, kura šobrīd jau ir izīrēta uzņēmējiem, kuri pārstrādās nākotnē atkritumus. Un viens no tiem veidiem, ko viņi plāno pārstrādāt, ir pat tekstils, tātad to šķirojot. Ir patīkami sekot līdzi un inicēt šādas idejas, jo tu redzi, ka viņas piepildās, ka viņas realizējās. Un mēs arī meklējam arī nākotnē. Mums ir tāds mazais industriālais parks iezīmēts, kur mēs meklējam uzņēmumus, jeb uzņēmīgus cilvēkus, kuri vēlas pārstrādāt atkritumus. Sazinieties ar mums, mums ir vieta, kur jūs to varēsiet darīt nākotnē. Un mēs esam iesaistījušies absolūti tādā jaunā projektā, par kuru mēs esam ļoti gandarīti un priecīgi, un visu sīkšu turam par to, ka tam ir jāizdodas. Un tā ir Region paudze, kur mēs meklējam šīs idejas un mēģinām šo paudzi kopumā iedzīvināt. Iedzīvināt šī paudze nozīmē ar to, ka ik viens, kurš vēlas izdarīt pārdomātu savu rīcību, mainīt savus ieradumus, domāt par aprits ekonomiku, domāt par vidas ilgspēju. Projektā Region paudze sadarbībā starp 3 partneriem – ZAO, Grupa Astronaut un uzņēmuma AJ Power Cycling. Viens no kustības virzieniem ir grupas Astronaut radītā tēkraklu sērija. Krekliņi ir atlasīti no AJ Power tekstilu konteineriem, iztīrīti, batikoti un ar roku darbu
Tie sietspiedes tehnikā papildināti ar rīģena paaudzes simboliku. Kreklu fotosesija notika jaunajā vēl tukšajā zoo atkritumu šūnā, simboliski liekot aizdomāties, kā mums ar savām rīcībām to ilgāk noturēt nepiepildītu. Visi ieņēmumi, kas no mūsu šīs kopējās iniciatīvas tiks gūti, tiks ziedoti bērnu slimnīcas vecāku mājai, un tas noteikti būs mūsu 3 sadarbības partneru kopēji labais paveiktais darbs. Un arī, ja jūs vēlaties būt rīģena paudze, sekojiet mums līdzi un iesaisties.